5. gada 2. februāra rītā nekas neliecināja par gaidāmo nelaimi. Rīgas dzelzceļa stacijā viss ritēja savu gaitu. Piebrauc un devās ceļā vilcieni, braucēji drūzmējās uz peroniem, bet te dzelzceļnieki darīja savu darbu. Viss bija kā vienmēr, bet katastrofa jau tuvojās. Ap 10:40 no rīta, netālu no Rīgas centrālās dzelzceļa stacijas, Kurbadu un Valmieras ielas rajonā, saskrējās elektriskais pasažieru vilciens, kas kursēja maršrutā Lielvārda Rīga un vilciens Rīga Maskava. Pašā Rīgas centrā divu vilcienu sadursmē dzīvību zaudēja 4 cilvēki, 2 vīrieši un 2 sievietes. Katastrofā cieta vēl 25 cilvēki. 6 no viņiem liktenīgais brauciens beidzās slimnīcā. Arī avarējušā vilciena mašīnistam, kurš dzīves palika tikai pateicoties kāju veiklībai. Pamanot pretimnākošo vilcienu un apzinoties sadursmes neizbēgumību, viņš mirkli pirms sadursmes izskrēja no mašīnista telpas. Bet mašīnista palīgam šis bija pēdējais brauciens. 20-gadīgais Romāns katastrofā gāja bojā. 2 cietušo atbrīvošanu no avarējušā elektrovilciena glābējiem prasīja 10 stundas darbu, bet katastrofas vietas sakārtošana turpinājās visu nakti. Avarējušos vilcienus no dzelzceļa sliedēm varēja novākt tikai 16 stundas pēc katastrofas, ap 4 no rīta. Pierādīja, ka elektrovilciena virsbūve tajās vietās tieši ir viss nedrošākā un pat pie ātruma, kas nepārsniedz 20 km/h, mēdz ļoti stipri deformēties, respektīvi gandrīz vai pārlūst. Latvijas dzelzceļi šo vilcienu katastrofu sauc par traģisku apstākļu sagadīšanos un saka, ka tehnoloģisku iemeslu dēļ nekas tāds nevarēja un nevar notikt. Iespējams, ka tā arī ir. Vismaz šīs katastrofas iemesls meklējams cilvēku neuzmanībā. Vienkārši mašīnis neievēroja ne dzelteno brīdinošo, ne arī sarkano aizliedzošo luksaforu signālu. Un viss. Rīgas dzelzceļa stacijas tieši signalizācijas un signālu un pārmiju savstarpējās iedarbības sistēmas modernizācija notika tikai dažus gadus atpakaļ. Ja nemaldos, Siemens firmas iekārtas tika uzstādītas un viņas tik tiešām atbilst pasaulē visaugstākajiem standartiem. Tā tad, it kā no šāda viedokļa tur nedrīkstētu būt kaut kādu kļūmi, ka tur signāls vai pārslēdzās pēdējā mirklī vai vispār bija, teiksim, atļauts. Visdrīzākais tomēr signāls bija sarkanais. Kāpēc lokomotīvas vai, pareizi sakot, elektrovilcienu vadītājs nebremzēja vai tur bija kādi konkrēti iemesli, grūti pateikt. Bet kā tad ar tehnikas brīnumiem, uz kuriem cilvēki jau ir pieraduši paļauties vairāk nekā uz sevi pašu? Dzelzceļnieki sāk, ar tehniku viss ir bijis kārtībā. Rīgas dzelzceļa mezglā, kā darbojasies, tā darbojas datorizētā vadības sistēma, kas nodrošina brīdinājumu signālam atbilstošu pārmiju stāvokli un arī sākotnējā katastrofas vietas apsekošana liecina, ka sliežu ceļš bija slēgts, kā tam jābūt, degot sarkanajai signālgaismai. Bet ko tas viss līdzēja? Brīdinājuma signāla neievērošais elektrovilciens uzbrauc pārmijām un tās būtu 21. Gadsimta tehnikas palīdzība no šādiem negadījumiem izvairīties? Ir. Dubultkontroles sistēma ar kodēšanu nodrošina informācijas par sarkano signālu nonākšanu arī mašīnista kabīnē. Tomēr ļaunas likteņa ironijas, sistēmas sarežģītības un dārdzības vai vienkārši traģiska sagadīšanās dēļ vietā, kur notika katastrofa, šādas ierīces nav. Automātiskā apstāšanās sistēma, kas ir uzstādīta lokomotīvēs, šajā reizē tiešām nevarēja strādāt, jo Rīgas stacijas lielais ceļu daudzums neļauj aprīkot ar šo, teiksim, sistēmu Rīgas stacijas ceļus, kas padot uz ziņu uz automātisko iekārtu, kas apstādina vilcienu. Par laimi Rīgas Maskavas vilcienā pasažieru nebija, jo šīs vilciens devās uz depo. Ja saskrietos 2 pasažieru vilcieni, nelaime būtu vēl daudz, daudz smagāk. Diemžēl tā ir. To ir apliecinājuši vairāki negadījumi, kas, teiksim, pēdējo pāris gadu laikā ir notikušies Krievijā, kur izmanto šādus pašus elektrovilcienus pamatā Latvijā ražotos. Tāpēc varbūt es negribētu teikt, ka pasažieri atrodas lielās briesmās, jo šis ir vienīgais gadījums pēdējo, teiksim, 30 gadu laikā, kad ir cietuši cilvēki, ja, jo drošība kā tāda uz dzelzceļiem tomēr ir ļoti augstā līmenī. 2005. gada 2. februāris Latvijas dzelzceļa vēsturē jau ir ierakstīts melnā krāsā.
Šī ir otra traģiskākā pasažieru vilciena katastrofa Latvijā pēc 1976. gada 16. februāra, kad Rīgā pie Juglas stacijas ātrvilciens Ļeņingrada-Rīga ietriecās pretim braucošā manevru lokomotīvē. Šajā katastrofā bojā gāja 46 cilvēki. 6 pasažieri guva smagus ievainojumus, bet 55 tika cauri ar vieglākiem savainojumiem. 1976. Gada katastrofas iemesls ir zināms. Tā bija cilvēka nolaidība. Atklājas, ka dažas pārmijas ir iesalušas, pārmijnieks deva atļauju lokomotīvēm izbraukt uz ceļa, pa kuru bija jābrauc ātrvilcienam, bet otrs pārmijnieks, aizņemts ar krāsnes kurināšanu, līdz pēdējiem brīdim neievēroja, ka lokomotīvas izbrauc pretīm vilcienam. Tiesa tādas pavisam īstas skaidrības par 1976. Gada katastrofas iemesliem nav vēl arī šodien. Vienlīdz dzīvotspējīgas ir divas versijas. Pārmijnieks nepareizi pārslēdzis pārmijas un par to nav paziņojis stacijas dežurantam, vai arī pārmijnieks ir par to paziņojis, taču valodas nezināšanas dēļ stacijas dežurants viņu nav sapratis. Tur bija tiešām paradoks tāds, ka tā pēdējā barjera, kas varēja novērst to katastrofu, bija valoda, kad viens pārmijnieks nesaprata latviešu, otrs nesaprata krievu. Un kad viņi dzirdēja tās sarunas, bet nesaprata, par ko ir runa. Tas bija tāds paradoks, jā. Bet Rīgas stacijā tuvinieks un draugus gaidošajiem cilvēkiem Skairunas arī tālajā ziemas dienā vien paziņojas, ka vilciens Ļeņingrada-Rīga kavējas. Pēc notikušās nelaimes abiem pārmijniekiem un stacijas dežurantam piesprieda reāli cietumsodu. Jau kopš neatkarības atgūšanas Latvijā ir bijušas divas lielas dzelzceļa katastrofas, kas nodarīja milzu kaitējumu apkārtējai videi un viena no tām aiznesa arī cilvēku dzīvības. Zaudējuma ziņā lielākā dzelzceļa katastrofa pēc neatkarības atgūšanas ir avārija dzelzceļa posmā Krustpils-Jelgava, kur 1998. Gada 11. Novembrī pie vecumniekiem avarēja vilciens ar degvielas kravu. No 55 dīzeļa degvielas vagoniem 14 nogāja no sliedēm, apgāzās un aizdegās. Šīs katastrofas radītā ugunsgrēka apdzēšana prasīja vairākas dienas, bet visu saku likvidācijai bija nepieciešams daudz ilgāks laiks. Apkārtējai videi bija nodarīti zaudējumi vismaz par 42 tūkstošiem latu. Avārija notika sastāva 4. Vagona riteņu pāra asas kakliņa lūzuma dēļ. Lai arī mašīnistam Leopoldam Savickim izvirzīja apsūdzību pēc krimināla kodeksa 80. Panta pirmās daļas, par transporta kustības noteikumu un eksploatācijas noteikumu pārkāpšanu, kas izraisījusi katastrofu, avāriju vai citas smagas sekas. Prokuratūra pierādījumu trūkuma dēļ nolēma krimināllietu izbeigt, uzskatot, ka nav iespējams pierādīt mašīnistam celto apsūdzību. Vēl pirms prokuratūras lēmuma Bauskas rajona tiesa jau bija pieņēmusi attaisnojošu spriedumu, secinot, ka pierādījumi mašīnista nevērīgai attieksmei pret darba pienākumiem nav gūti. Otra lielākā dzelzceļa katastrofa, kas prasīja arī cilvēku upurus, notika 2000. Gada 11. Martā Jelgavas rajona Līvberzē, kad vieglā automašīna uz pārbrauktuvis sadūrās ar vilcienu. Sadursmes rezultātā no sliedēm nogāja 10 cisternas ar dīzeļdegvielu un 8 no tām aizdegās. Līvberzes katastrofā dzīvību zaudēja visi vieglajā automašīnā braukušie, divas pusaudzes, viņu māti un ģimenes draugs. Piesārņojums Līvberzē bija pat lielāks nekā vecumniekos. Katastrofas dēļ dega dzelzceļa līnijai blakus esošais purvs un mešs, pilnībā nodega arī dzelzceļa tūmā esošā māja. Neapsargāta dzelzceļa pārbrauktuve bija par iemeslu vēl vienai smagai vilciena un automašīnas sadursmē. 2001. Gada 7. Decembrī Ogres rajona Jumpravā uz pārbrauktuves sadūrās pasažieru vilciena Rīga aizkraukle un sniega novākšanas mašīna ar kravas kastu. Mašīnas kabīna triecienā burtiski tika norauta no šasijas un aiznesta apmēram 50 metru tālāk, bet vilciena viens gals noskrēja no sliedēm un noslīdēja no uzbēruma. Negadījumā gāja bojā divi un smagi cieta vēl divi automašīnā braucošie cilvēki. Slimnīcā nonāca arī vilciena mašīnista palīgs. No 48 vilciena pasažieriem medicīniskā palīdzība bija vajadzīga diviem, tomēr nopietni ievainojumi šoreiz izpalika. Bet 2002. Gada oktobra beigās Latvija tikai 5 minūtes šķīra no dzelzceļa katastrofas draudiem. Velkoņa Ogre, stumtais peldošais celtnis Lielupes dzelzceļa tiltā, ietriecās tikai 5 minūtes pirms tam, kad tiltu bija jāšķērso vilcienam uz Rīgu. Bāžas ceļamkrāns vienas liežu ceļa joslā sliedz nobīdīja par 7 cm, bet otrā posmā tās izkustināja par 3 cm. Ja uz tiltu tajā laikā atrastos elektriskais vilciens, no katastrofas izbēgta nebūtu iespējams. Tomēr uz pasaules dzelzceļa līnijās notiekošo katastrofu fona Latvijas dzelzceļš izskatās apbrīnojami droši.